Sveicināti! Labdiena, labdiena! Nu, tas ir tas dārgums, jā? Tas ir tas dārgums. Oi. Ķoņu pagasts Saktu mājās Valmieras bibliotēkas novadpētniecības speciāliste Agita Laps viesojas ne jau pirmo reizi, un iemesls ir šī senā kamanu sega, kas ir ar savu stāstu. Šito kamanu segu, tā ir dāvana manam vecam tēvam un vecai mammai uz kāzām 1900. gadā. 100 gadi vairāk. Vairāk kā 100 gadi jau. Tradicionāli latviešiem raksturīgi lielais lakats kamanās. Mēs nesadzam šādas te izdaiļotas, izsaktas, izrakstītas kamanu segas. Nu, vēl arī šatieris vidzemē raksturīgs, ko lieto. Bet šis te tāds retāks gadījums un domājams, ka tas patiešām nāk ar tādu kāzu dāvanas svētību no Igaunijas puses. Tai sagai līdzi nāca brīnišķīgi dzimtas stāsti. Agita Laps šo rozēm izšūto kamanu segas stāstu jau ir uzklausījis iepriekš, taču šī sega bija arī iemesls, lai turpinātu pētīt šīs dzimtas vēsturi un kopā ar Edīti pārskatīt arī dzimtas albumus. Nu, šitas ir tas, uz kura kāzām ir dāvināta tā sega. Un savukārt viņa dēls apraksta to savās atmiņās. Jā, nu, tas ir tas dēls Kārlis. Nu, es teiktu, ka līdzīgi. Jā. Agita Laps stāsta, ka šajās ekspedīcijās iegūtie dzimtas stāsti jau veido arī vēstures kopainu par novadu, valsti, par to, kā šajā gadījumā savijušies kaimiņu igauņu un latviešu likteņi. Parasti jau bibliotekas novadpētnieks tradicionālajā manierē, viņš neiet tajās ekspedīcijās. Vairāk vai mazāk viņš nodarbojas ar šo te materiālu apkopošanu, kas ir kādreiz iespiesti, kādreiz arī apkopojot ziņas no cilvēkiem, kur atnāk un stāsta, savāc fotogrāfijas varbūt, bet reizēm bibliotekāri dara drusku vairāk, jo viņiem interesē vairāk. Un šajā gadījumā mēs diezgan bieži uzrunājam šos cilvēkus ārpus bibliotekas telpām un meklējam liecības par cilvēkiem, par notikumiem, par vietām, kuras glabājās šajos privātajos arhīvos mājās, fotogrāfiju albumos, dažkārt dokumentu lādēs. Un tad tam visam pāri, protams, ir cilvēku stāsts, kas iet līdz tiem materiāliem. Un šīs tikšanās jau ir arī ļoti nozīmīgas pašiem stāstu varoņiem. Man ļoti reti ir gadījies sastapt cilvēkus, kuri tā negribīgi stāsta. Lielākoties cilvēkiem ir patīkami, ka viņiem vaicā par to. Gadās, ka ģimenē to varbūt vēl nenovērtē. Un tāpēc šie vecie cilvēki, ar kuriem man lielākoties ir sarunas, viņi novērtē to, ka viņus uzklausa. Viņam beidzot ir kāds, kuram izstāstīt to, ko viņš zina. Un arī bieži vien tuvai cilvēki nepamana šīs vērtības. Mēs viņiem parādām, ka viņi ir nozīmīgi. Viņi nozīmīgi un viņu vēstījums ir ļoti svarīgs mums. Tas savukārt parāda viņiem, kā mēs palīdzam viņiem šo vietas vēsturi veidot un to identitāti noturēt. Arī Edīte Krastiņa atzīst, ka būtībā senā kamanu sega un Agitas viesošanās ir uzjundījusi vēlmi vēl vairāk izzināt savas dzimtas notikumus. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, jo es to jūtu pēc sevis. Man mamma stāstīja par savu dzimtu, par saviem piedzīvumiem, visu. Viņa stāsta 4. un 5. reizi, es zinu visu, es zinu. Interesanti ir klausīties, bet es to visu zinu. Tad, kad mamma vairs nebija, es sāku stāstīt tālāk, atkal kāds uzprasa man, kā tad tur īsti bija. Es stāstu un apķeros, ka es nezinu līdz galam, ka kaut kas ir pazudis jau no manas atmiņas. Un tas ir ļoti labi, ka fiksē tos stāstus. Jo man jau bērni visu laiku tagad mudina, lai es rakstu tāpat, kā man tēvs rakstīja tās piezīmes, bet nevar iesākt. un tā liekas, ko tad es tur piedzīvoju tajā mūžā, ka tas viss jau ir zināms visiem, bet tas tomēr nav zināms un grūti ir saņemties to pašam un uzrakstīt, bet ja šitā biblioteka paņem un to visu apkopo un uzraksta, tas ir fantastiski vienkārši. Tā ir laikmeta liecība piefiksēt. Bet kāds tad ir tālākais šo savākto stāstu liktenis? Tie, protams, nepazūd. Konkrēti šīs segas stāsts ar visiem dzimtas stāstiem nokļuva Latvijas stāstnieku asociācijas veidotajā rakstu krājumā Lietu, vietu un cilvēku stāsti.
kas iznāca elektroniskā formā pagājušajā gadā. Bet tradicionāli mēs savus stāstus pirmais glabājam bibliotekā. Otrs, šobrīd mēs veidojam novadpētniecības platformu, kurā pamazām šie stāsti ieplūst jau noformētā veidā. Un tie glabājas gan uzrakstīti kā teksts, gan arī video un audio formātos. Un ir jau arī stāsti, kur izskan ikgadējos stāstnieku festivālos, kur dalībniece ir Valmierai Tagad Laps, bet izrakstītā Kamanas saga ir nokļuvusi Valmieras muzejā.